tagad viņam ir atkal kaut kas pazudis. Kā mēs redzam, ko tu meklē? Nu nav viņa! Augšā gultā. Komps Nu nevajag tev, tev kompi. Nu, pats pirmais jau bija, kad padirs tev, ko pazaudēji. Desi minūtes vēlāk viņš pazaudēja savu maku. Protams, viņš atrada savu viņu gultā. Nu, kur? Pasties viņu, nu? Nu jā, visu, mācelēks bija pazaudēts, kur stāvējas beidz. Pēc tam manis bija pazaudēts. Labi, ka beigās nekas nav pazaudēts, bet, tas atrodās. Bet nu tā, vispār mēs jau esam... tas ir segments, ka Vārts meklē. Jā. Bet nu vispār esam jau 100 km no Varšavas. Līdz 6 rītām braucām, izdomājam, ka višu pagulēsim. 111 km. 111 līdz galvpunktam. Izdomājam no 6, ka višu pagulēsim. Tagad esam pāduši kaut kāds brokasts. Es vēl tikai ēdu brokasts. Mēs vēl paņēmām saldojadienu. Aigars iesācis vakar ir, jā. Vārts joprojām meklē. Un Vārts joprojām meklē.